23. decembra vakarā, īsi pirms Ziemassvētkiem, es aicinu draugus, kolēģus, mūzikas mīļotājus, mākslas cienītājus uz jaunu projektu pirmo koncertu šeit Spīķera koncertu zālē. Koncertu dalībnieki un mūzika, kas šeit skanēs, nebūs iepriekš žināma. Es tikai varu teikt to, ka tie būs brīnišķīgi mūziķi, arī ar pasaules vārdu, kas piedalīšies šajā koncertā. Un katrā šajā koncerta vakarā mans sarunbiedrs būs kāds ārkārtīgi interesants cilvēks. Šajā gadījumā Māra Ķimele, ar kuru mēs runāsimies par mūziku, par teātri, par dzeju, par Ziemassvētkiem, par to, kā svinēt svētkus, par to, kā gaidīt jauno gadu. Un Māra Ķimele, tāpēc, ka mēs esam dzimuši vienā dienā, 20. decembrī, bet nekad kopā neesam strādājuši, kaut kad mums ir bijuši daudz interesantas sarunas un daudzi interesanti vērojumi par dzīvi. Un tieši tāpēc ar Māru gribēšu šajā vakarā runāties. Citos šādu ciklu koncertos, kas turpmāk sekos, vienmēr mans saruna biedrs būs kāds interesants cilvēks un vienmēr būs šī vakara nezināmā daļa. Jauni, interesanti, daudz sološi, jeb arī jau ar pasaules vārdu muziķi, kuri piedalīsies šajos koncertos, tā kā lūdzu, lepni gaidīti.